Mēs ieklausīsimies vārdos no jaunās derības, no Pāvila vēstules romiešiem, 14. Nodaļas. Pāvils raksta, pieņemiet tādu, kas ticībā vājš, bet nejauvaidieties strīdos par dažādiem viedokļiem. Dažam pārliecība atļauj ēst visu, bet ticībā vājais ēd tikai dārza augļus. Tas, kas ēd visu, lai nenoniecina to, kas nēd, un tas, kas nēd visu, lai netiesā to, kas ēd, jo Dievs viņu ir pieņēmis. Jo ne ēdiens un dzēriens ir Dieva valstība, bet taisnība, miers un prieks svētajā garā. Kas šajās vietās kalpo Kristum, tas Dievam ir tīkams un pie cilvēkiem cieņā. Tad nu dzīsimies pēc miera un pēc tā, lai varētu celt cits citu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mūsu ticības viens no galvenajiem uzdevumiem ir palīdzēt mums katram dzīvot ar apziņu, ka esam mīlēti, pieņemti, akceptēti. Bet izsakoties mazliet vairāk baznīciskā valodā, ka mums ir piedots. Un nav nemaz tik svarīgi tieši kas. Jo mēs esam pārāk daudz sakņot tajā domāšanā, kas par piedošanu vienmēr domā šajā cēloņu un seku sakarību veidā. Un ja kāds mums saka, ka mums ir piedots, tad mums ir jāzina, kas tieši un par ko un no kā tas viss radās. Un man ir aizdomas, ka tieši tur slēpjas diezgan liela problēma. Jo tā vietā, lai mēs vienkārši baudītu šo piedošanu, šo akceptanci, šo sauli un siltumu, mēs dodamies zinātniski pētnieciskā ceļojumā cenšoties noskaidrot iemeslus. Tas būtu tā, kā jaundzimušais bērns, piedzīvodams savu vecāku beznosacījumu mīlestību, tā vietā, lai tai vienkārši uzticētos, sāktu vauzīt galvu, par ko un kāpēc. Un nonāca pie īsta vai arī kādreiz aplama atklājuma, sākt šaubīties, vai tomēr ir šīs mīlestības cienīgs. Kaut kas līdzīgs, manuprāt, notiek ar visiem šī laikmeta cilvēkiem, ar visiem mums, kas, ja būsim godīgi, tad dzīvojam nepārtrauktos mazākos vai lielākos sirdsapziņas pārmetumos. Nē, nevis Dieva priekšā, bet sevis priekšā. Par to, ka pārāk maz ar sevi strādājam, lai būtu veselīgāki, ticīgāki, prasmīgāki, spējīgāki, tievāki, spraunāki, lai būtu uzmanīgāki, iejūtīgāki, pievilcīgāki, atraktīvāki un tā tālāk un tā tālāk. Mēs dzīvojam ar sliktu sirdsapziņu par to visu, ka nespējam sevi pietiekami labi un atbilstoši savām un apkārtējo izteiktām vai neizteiktām prasībām uzlabot. Un lai gan daram daudz, un bieži vien arī šeit nākam tāpēc, un bieži vien pārāk daudz, tā vietā vai atzīt, ka mēs esam pietiekami labi jau tagad, mēs grimstam neapmierinātībā ar sevi, vai neveiksmes sajūtā, vai vismaz dzīvojam tā sēnā. Kā vēstīja statistika, piemēram, 52% sievietes esot neapmierināts ar savu izskatu. Šī statistika pagaidām vēl klusē par vīriešiem, bet arī tur aina noteikti nav neko labāk, tikai nu, vīrieši jau parasti par to nerunā. Paļaušanās nevis uz labajiem darbiem, uz sevis uzlabošanu, uz strādāšanu ar sevi, bet uz to, ka jau bez tā visa mēs esam pieņemti un mīlēti, ir tieši luteriskās ticības, evaņģēliskās ticības pats kodols. Evaņģēlijs mūs aicina apzināties, ka jau esam Dievu mīlēti. Un tā vietā, vai sāktu ar sevis uzlabošanu vai izlabošanu, mums ir jāsāk ar sevis pieņemšanu, sevis akceptēšanu, sevis atzīšanu par labu esam. Ar mācīšanos mīlēt pašiem sevi ar visiem mūsu plusiem un mīnusiem,
stiprajām un vājajām pusēm. Pirms pāris gadiem, arī Kristus ciešanu laikā, mēs reiz runājām par to, ka Jēzus sudinātā valstība, Dieva valstība, bija nevis kaut kas pēc nāves, bet radikāla alternatīva tai domāšanai un tam dzīves modelim, tai iekārtai un tai sistēmai, kuru pārstāvēja Jēzus laikā Romas impērija ar savu imperatoru un ar savu reliģiju. Visi tituli, kurus mēs tagad pašsaprotam piedēvējam Jēzum, tikpat pašsaprotam toreiz piederēja imperatoram. Tieši viņš, Cēzars, bija tas varenais un neuzvaramais Dieva dēls un kungs, pestītājs un visas pasaules glābējs, kurš atnesis mieru uz zemes, zem savas impērijas spēcīgā patvērumu. Un Jēzus ar saviem mācekļiem, par ko vēstīja viss evaņģēlijs, viņš gāja pretī šai sava laika pašsaprotamajai dzīves vērtības sistēmai. Pretī tai domāšanai, protestējot tai domāšanai, ka ir augstāki un zemāki, ka ir veseli un slimi, ka ir svētie un grēcnieki, pareizie un nepareizie, savējie un svešie, ticīgie un neticīgie. Un visā šajā sistēmā tas, kas visu satur kopā, ir nevis kaut kas vienkāršs un cilvēcisks un draudzīgs, bet tāds smagnējs, distancēts, kaut kāds tāds dievs, kurš ar cilvēkiem komunicē kā ar saviem padotajiem, caur pavēlēm, rīkojumiem, likumiem. Nu tāds dievs, kuram tu vari vien tuvoties, noņēmis cepuri un salietis pazemīgā muguru. Lūk tam visam, Jēzus ar savu vienkāršību un neviltotību, mīlestību un ikvienu cilvēku pieņemšanu gāja pretī, pret to. Un tad es domāju, kā varētu šodien izteikt to, kas toreiz nozīmēja šī impērija. Vai tiešām te runa tikai būtu par kādu valsts iekārtu vai kā? Nē, bet varbūt impērija. Impērija, kas ir impērija? Varbūt tā ir visiem saistošu iekšēju un ārēju prasību kopums, kurām ir bez iebildēm un šaubām jāsako. Jo šīs prasības mums apsola drošu, laimīgu un piepildītu dzīvi. Te patiešām ir runa par dieviem, kuri mums liek domāt un rīkoties vienā veidā, apsolvīdam pestīšanu, mieru un mūžīgu labklājību. Un tas, kas mūsu laikmetā varētu būt šis Cēzars, šis imperators, tā varbūt ir šī pēdējos 30-35 gados mūsu ikdienā ienākusī un dominēt sākusī šī sevis uzlabošanas prasība, kas skar gan ķermeni, gan dvēseli, gan prātu. Un tas man ienāca prātā, ka kādā no pat iznākušā vienu no Eiropas lielākā žurnāla atvērumā es ieraudzīju tādu ļoti zīmīgu fotogrāfiju pa visu žurnālu. Šajā fotogrāfijā ir attēloti parasti cilvēki uz ietavas. Un pie ietavas ir tāda milzīga siena. Un šie parastie cilvēki tur viens stāv, cits iet, cits runā pa telefonu. Tur stāv viens vīrietis ar vēderiņu un iepirkuma maisiņiem rokās džinsos. Tur kāds cits oranžā krekviņā sporta kurpēs. Tur blakus šī vīrieša sieva parastā svītrainā džemperī apspīlētos džinsos. Turiet viens plikpaurs vecā plašķī. Dažiem redzams mati ne jau šorīt mazgāti. Neviens no viņiem nav ar perfektu figūru. Visiem, kā to tajā fotogrāfijā var manīt, ir nu kaut nedaudz pavēlināts svars. Neviens no šiem cilvēkiem neizskatās īpaši laimīgs. Daži ir noraizējušies, citi iegrimuši sevī, visi apkrāvušies ar kaut kādām somām, viens pat uz ritentiņiem to velk sev līdz. Un citiem vārdiem, aina, kādu jūs varat ieraudzīt jebkur, uz jebkuras ielas, jebkurā pilsētā, kur vien
dzīvo staigā cilvēki parastie. Taču tajā fotogrāfijā viņi visi atrodas pie sienas, uz kuras ir uzvīmēta milzīga reklāma, kura sastāv no milzīgām vismaz 5 reizes par šiem cilvēkiem lielākiem, starojošu, laimīgu, labi ģērbtu, svaidu, jaunu, izskatīgu, atraktīvu cilvēku bildēm. Šī sienas ir milzīga šo cilvēku bildes, un šīm bildēm pāri ir milzīgs uzraksts. Vārds – spilgti. Un fotogrāfs, kurš nofotografē šo fotogrāfiju, Nātans Dvairs, zem šī foto raksta. Kā postmodernie dievi, viņi uzmana mūsu ievas. Nevainojami, neaptraipīti, pāri mums un mūsu dzīvēm iedarbīgi šie modeļi uz plakātiem. Kā mēmi patērētājs sabiedrības apliecinātāji, viņu vēstī par mūsu skaistuma un perfektuma ideāliem, kurus parasti mirstīgie pat ar milzīgām sevis uzlabošanas pūvēm nekad nespētu sasniegt. Un mēs visi to priekšā jūtamies mazi un grēcīgi, nu tādi, kuriem tu vari vien tuvoties noņēmis cepuri un salietis pazemībā muguru. Un tas ir tas stāsts. Viņi, šie tēvi uz bildes, ir tie kungi un pestītāji. Viņiem mēs gribam līdzināties un sekot. Viņi mums apsola Dievu valstību, proti dzīves pilnību, skaistu, laimīgu, atraktīvu, mūžīgu dzīvi, kurā mēs uzlabojamies līdz pēdējam elpas vilcienam un optimistiski mirstam. Un tad es domāju, kas ir evaņģēlija vēsts iepretī šai domāšanai? Nu, tā evaņģēlija vēsts būtu tāda, ka ja kāds teiktu, ziniet, bet šie plakātu tēli ir pie betona pielīmēts papīrs. Jums nav jātiecas būt kā viņiem. Jums nevajag viņu drēbes, figūru, make-upu, frizūras un stājas. Jums ir jātop kā tam vīrietim ar vēderiņu un iepirkumu maisiem. Jums ir jātop kā tai sievietei ar nemazgātajiem matiem vai kā tam plikpaurim vecajā plašķī. Un jūs saprotiet, ka nu, tā evaņģēlija vēsts ko labi neizklausās. Un es domāju, ka tieši tāda arī izklausījās Jēzus vēsts. Viņa neizklausījās neko prātīga. Kam mums jāsako? Plikpaurim? Vīrietim ar vēderiņu? Sievieti ar nemazgātajiem matiem? Mūs taču mīlēs un pieņems tikai tad, un mēs dzīvē augst kāpsim un laimīgi aprecēsimies, kad mēs sekosim šiem plakātu tēliem. Taču varbūt aicinājumā sekot nevis plakātu tēliem, bet vīrietim ar vēderiņu ir kāds patiesības grauds. Jo šajā ticībā plakātu tēliem ir parādījušās plaisas. Šajos plakātos nav dzīvības. Tur ir spilgtums, bet tur nav dzīvības. Daži to atklājuši, drosmīgi tuvojoties šiem mākslīgajiem elkiem un sākot skrubināt pievīmēto papīru. Citi, savukārt, līdzīgi kā Mārtiņš Luters, tiecoties būt perfektam Dievu priekšā, nonākuši tādā izmisumā par savu nespēju piepildīt šo tēlu vēlmes, ka sākuši apšaubīt jēgu veltīt visu savu dzīvi tam, lai darītu sev labāku, skaistāku, tievāku, izskatīgāku un ar gludāku ādu. Patiesībā Jēzus vēsts ir, jūs varat būt laimīgi bez tā visa. Novāciet šos elkus un uzdrošinieties dzīvot paši. Viņi nav mūžīgi. Jā, tie pastāv. To priekšā mēs dzīvojam, ar tie kopā ritmūsu dzīve. Viņu vidū mēs piedzimstam un viņu vidū mēs mirstam, taču mums ir jāmeklē kas lielāks, kas patiesāks, kas īstāks. Viens no mūsu laikmeta elkiem saistās ar kaut ko tādu, kas izskanēja jau lasījumā no Pāvila vēstules romiešiem, un tā bija ēšana. Jo arī mēs mūsu laikā bieži ēdam tāpēc, lai sevi definētu, lai sevi inscinētu, lai sevi uzlabotu. Ja mēs ēdīsim noteiktas lietas,
noteiktā veidā, noteiktos laikos, ļoti iespējams, ka mēs kļūsim labāki, izskatīgāki, pievilcīgāki, un mums radīsies jauns iespējas, mēs būsim paspēruši solīt pretī mērķim šai patiesi Dieva valstībai, kurā nonākt var tikai tie, kas nepārēdz vakaros un kuriem nav nekāda liekā svara. Kā raksta uztur psihologs Tomas Eurots, pastiprinātā pievēršanās ēšanai ir saistīta ar to, ka ēšana ir kļuvusi par izteiksmes līdzekli un daļu no sevis meklējumu ceļa. Dzīvojot pasaulē, kurā pastāv tik daudz, ko ir grūti ietekmēt un mainīt, ēšana, līdzās visam citam, ko mēs patērējam, kļūst par veidu, kā sevi izteikt, kā sevi apliecināt, kā sevi definēt. Jo mani definē tas, ko es ēdu, drēbes, kuras pērku, telefons, ar kuru runāju. Tie patiesībā ir taču mani personības aspekti, kurus man ir savīdzinoši viegli modelēt un ietekmēt. Ir daudz ko, ko es nevaru ietekmēt, kas prasa milzīgu darbu, bet ir kaut kas, ko tomēr es varu. Ēšanas stilu mainīt, veidot, izrādīt ir iespējams pat ar ļoti ierobežot budžetu. Un pateicoties sociālajiem tīkliem, ēšana ir kļuvusi publiska. Tas ir kā tāds digitāls tetovējums, kas paliek uz visiem laikiem, kā tāds selfijs. Ja tu, piemēram, esi vegetāriets, nu vai vēl labāk vegāns, tas daudz ko par tevi liecina. Tu esi pašdisciplinēts tad, tu esi atturīgs. Tu iestājies par dzīvnieku tiesībām, varbūt arī par klimata pārmaiņām. Tu esi atbildīgs, citiem vārdiem, vienkārši labāks cilvēks. Vai tad tas nav tā? Un tie, kas joprojām Facebookā postē bildes ar cūku stilbēm, ir vienkārši jāatgriež no grēkiem. Arī kristiešu misionāri pievērs ticībai pagānus, bieži vien tāpēc, ka uzskatīja, ka būt kristietim nozīmē būt labākam cilvēkam. Taču arī ēšana šobrīd ir kļuvusi kaut kas reliģisks, kaut kas garīgs. Un, manuprāt, tas nav pozitīvs garīgums. Jo ļoti bieži šī tēma mūsu dzīvēs, kas aizņem daudz vietu, tā balstās nevis mīlestībā uz sevi, bet naidā uz sevi. Un tur ir tā fundamentāla atšķirība, ka tieši neapmierinātība ar to, kas ir, tieši tiekšanās pēc kaut kā, kas ir labāks nekā tu esi tagad, ir šīs tendences pamatā. Tā rodās sakņojās neapmierinātībā. Tā rodās un sakņojās nemīlestībā, nepieņemšanā. Kā zinām, mūsu kungs un pestītājs Jeruzalemē pūpola svētdienā, kuru svinēsim nākam nedēļ, iejāja nevis uz muskaļota un fitnesa studijā pabijuša zirga ar izciliem radurakstiem, bet gan uz vietējā ēzelīšu. Iespējams, viņam Jēzum ir nemazgāt mati. Un ja arī tā būtu, nu kas? Vēderīšu. Jā, vai tad tā mūsu ticība sagrīļotos? Katrā ziņā, vai kāds viņš izskatītos, ko, protams, mēs nezinām, tas, ko mēs redzam, ir, ka viņš nav neapmierināts ar sevi. Viņš patiešām nav neapmierināts ar sevi. Tas, ko viņš dara, vai kā viņš to darītu, tas sakņojās mīlestībā. Un vispirms jau mīlestībā iepratīja sev. Kādai taipus okeāna kustībai, kas aicina svinēt savu ķermeni, vai kāds tas arī neizskatītos, resns vai tievs, bals vai tumšs, kropus vai ievainots, šīs kustības moto ir nomet naidu, nevis svaru. Un tas ir stāsts par izlīgšanu ar savu ķermeni, tā pieņemšanu, tā akceptēšanu. Un tad es domāju, vai nav tā, ka mēs, kas daudz runājam par mīlestību un piedošanu un žēlstību katrā reizē, tad es domāju, vai tās mūsu runas, cik maz viņas ir vērtas, ja tās vispirms netiek attiecināts uz to, kas mums ir vistuvākais, nevis vistālākais. Tas vispieejamākais, tas tuvākais, tas mūsu pašu ķermenis.
Kā gan mēs varam apgalvot, ka mēs pieņemam kādu citu cilvēku, ja nespējam pieņemt to, kādu izskatāmies spogulī? Evaņģēliskās ticības kodols ir no ticības taisnais dzīvos. Un tas attiecās arī uz mūsu un citu cilvēku ķermeņiem. Mēs būsim laimīgi savā ķermenī nevis no tā, ka daudz pie tā strādājam, cenšamies sasniegt plakātos redzamo modeļu līmeni, bet no tā, ka ir kāda žēlastība, kurai mēs esam pietiekami labi jau tagad, šajā pat mirklī. Mēs varam ēst veselīgi, ievērot diētas un apmeklēt svaru nomešanas seminārus, ja citi nav ko darīt un tamlīdzīgi, bet ja mūsos nav mīlestības pret savu ķermeni, tad tas mums nelīdz nenieka. Ja mēs to daram no neapmierinātības, no naida, tad tas ir aplams ceļš. Un mēs neko nevarēsim mainīt pie sevis, ja mēs neatgriezīsimies no nemīlestības grēka pret sevi. Un beigu beigās no pārliecības, ka būt resnam cilvēkam nozīmē būt sliktam. Līdz mīlestībai par to, kāds izskaties, ir ejams ļoti tāls ceļš. Un tomēr var tā būt, ka kādā pūpola svētdienā, kad Jeruzalemē pa vieniem vārtiem ienāks muskuļainā un spraunā Poncija Pilāta armija, kas izskatīsies kā tēlu no plakātiem, starojoši un vaimīgi, labi ģērbti, svaidi, jauni, atraktīvi. Bet no otras puses pa citiem vārtiem Jeruzalemē iejās kāds parasts cilvēks uz ēzelīšu un viņa draugi, daži tādi un daži citādi, nevisai jauni, nevisai svaidi, daži visnotaļ nepievilcīgi, kādi visnotaļ nepamanāmi. Var gadīties tā, ka mūs sāks pievilkt tieši viņi, jo viņos mēs redzēsim nevis pievilcīgus ķermeņus, bet gan dzīves pilnību apliecinošu iekšēju spēku. Cilvēkus, kuri nebaidās skatīties spogulī, jo viņi mīl to, ko tajā redz. Atšķirībā no tiem, kas spogulī skatoties, vienmēr fonā dzird kādu sevī sakām, bet sniegbaltīt ir tūkstoškārt skaistāk. Nomet naidu, nevis svaru. Vai tas nav labs arī gavēņu laika moto? Āmen.